Sveiki! Es esmu Annīka Eita Sabulu, profesionāla biatloniste un nu jau gadu arī karavīrs. Šodien jums būs iespēja kopā ar mani vingrot. Un kā jau mēs zinām, pirms katras vingrošanas ļoti svarīgi ir iesildīties. Tad es jums parādīšu, kā izskatās dažādi iesildīšanās vingrinājumi dažādām muskuļu grupām. Vingrojiet kopā ar mani! Iesildīšanās uz paklāja. Tagad mēs visi esam iesildījušies un pāriesim pie galvenās treniņa daļas. Ko es arī jums rādīšu, ja būs kaut kas nepieciešams, es pakomentēšu klāt, pastāstīšu mazliet vairāk par to, kā vingrinājums jāizpilda vai jāveic. Tātad sāksim pirmo vingrinājumu. Pirmais vingrinājums ir jānoguļās uz muguras. Viena kāja ir jāsaliec 90 grādu leņķī, otrā kāja jābūt iztaisnotai. Un ar iztaisnoto kāju tātad jāveic 4 stūris, sākot ar kustību pa kreisi. Pats galvenais ir, ka kāja ir, tieši pēda ir ievilkta tuvu sev klāt un mugura ir piespiesta pie paklāja. Un tad sāksim vingrinājumu un izpildīsim to 12 reizes. Protams, svarīgi ir atcerēties par elpošanu. Kad esam izpildījuši vienu kāju, atpūta nav vajadzīga, uzreiz nomainam kājas un turpinam tāpatās arī ar otru kāju. Kad esam izpildījuši šo vingrinājumu, paliekam šādā pašā pozīcijā, balstā rokas aiz muguras, kājas priekšā un atceļam ķermeni uz augšu 20 reizes. Tā saucamajā tiltiņa pozīcijā, lai ķermenis augšā pēc tam ir pilnīgi taisns. Šādi izskatās gala pozīcija un tā 20 reizes. Tātad ceturtais vingrinājums. Es gribētu teikt, ka tas ir viens no maniem mīļākajiem, bet grūtākajiem vingrinājumiem šajā
visā programmā, tas būs planks. Planku mēs izpildīsim 30 sekundes, un pēc tam attiecīgi arī pagriezīsimies uz vienu pusi, noturēsim 30 sekundes, pēc tam uz otru pusi 30 sekundes, un beigās atpakaļ 30 sekundes parastajā plankā. Kopā tas aizņems 2 minūtes bez apstājas. Tā kā es pati parasti esmu viena pildošos vingrinājumus, es daru tā, lai redzētu laiku, noņemu savu rokas pulksteņa pulsometru no rokas un uzlieku priekšā uz paklājiņa, lai es pati redzu šo te laiku un man nav visu laiku roka jāņem nost no tā vingrinājuma. Tā kā iesaku jums arī paņemt priekšā kaut kādu pulksteni vai jebkādu citu ierīci, kur var redzēt laiku. Tātad noliekam priekšā pulksteni un sākam planka vingrinājumu. Kā jau iepriekš minēju, sākam ar 30 sekundēm un svarīgi plankā ir tas, ka rokas liekam turam taisni, nostājamies pozīcijā un izdaram tā, lai mūsu ķermeņa smaguma centrs aiziet tā līdz īkšķiem un turam pie 30 sekundes. Sasprindzinam dibenu, bedera muskulatūru un, protams, muguru, lai pleci negāžas iekšā. Un, protams, neaizmirstam par elpošanu, kas ir svarīgi šajā vingrinājumā. Minūte ir pagājusi, mainam uz sānu. Šeit ļoti svarīgi, turam roku uz vēderu, tur arī jūtam, ka ir sasprindzināts vai nav sasprindzināts vēders, un uz to arī koncentrējamies. Mēģinam noturēt. Atceramies elpošanu. Uz vienu sānu ir noturēts, pagājuši 30 sekundes, tāpat arī griežamies otru sānu, pauzi neieturam, paņemam pulkstenīti. Un beidzamās 30 sekundes ejam atpakaļ parastajā plankā. Atceramies, ka svarīgi ir saglabāt galvas pozīciju ar skatu uz paklājiņu. Super, pusminūte ir pagājusi. Esam mazliet iesvīduši. Un ko es vēl gribēju atgādināt, ka ļoti svarīgi šajos treniņos ir lietot ūdeni. Un tā kā tagad ir 30 sekundes pauzīte pēc šī planka, paņemam visi savas ūdens pudeles un padzeramies. Šajā treniņa laikā, protams, to kāds var darīt vēl individuāli. Šobrīd es jums cenšos to atgādināt vairāk, lai es to atcerētu. Tagad esam padzērušies un turpināsim ar 5.-6. vingrinājumu, kas būs vairāk kājām un sēžas muskulatūrai. Un tātad noguļamies uz labā sānu, roku liekam zem galvas. Labo kāju turam 90 grādu leņķī un kreisā kāja būs jāceļ uz augšu, bet kas svarīgi šajā vingrinājumā, lai kāja ir ķermeņa turpinājums un ceļot kāju, lai papēdis iet pa priekšu purngalam un purngals jāpievelk pie sevis. Roku turam uz vēdera, lai mēs jūtam, kā ir sasprindzināta vēdera muskulatūra. Un šo vingrinājumu izpildam 15 reizes. We'll be right back.
pamudināt labo kāju, turpinām nākamo vingrinājumu, pārliekam to pašu labo kāju pāri kreisai kājai. Pozīcija paliek tāda pati guļus uz sāna un celsim tagad apakšējo kāju, tas ir kreisā kāja un noteikums tika pats svarīgs, ka jāceļ galvenokārt sākumā ar papēdi uz augšu, nekādā gadījumā nevar pirkstiet iekšu. Tad, nu, un šīs kustības amplitūda nebūs tik liela kā iepriekšējā vingrinājumā un kāja nevajag pilnībā nolaist atbrīvot uz zemes uz paklājumu. Novietojam priekšējo kāju, tāpat kā iepriekš pāri, un apakšējo kāju cilvēm atceramies par papēdi, ievilkt to vēderu, stingri saspridzinam un 15 reizes ceļam uz augšu. Septītais vingrinājums būs mums visiem pazīstamā pumpēšanās. Esmu izvēlējusies trīs dažādus veidus, kā mēs to izpildīsim. Un, kā jau mēs zinām, lai iestātos Nacionālajā aizsardzības akadēmijā, ir jāizpilda pumpēšanās normatīvi. Sievietēm tās ir 14 reizes un vīriešiem 33. Tālāk arī pildīsim šos te pumpēšanās vingrinājumus. Pirmā būs parastā pumpēšanās. Es izpildīšu to 15 reizes. Vīrieši, protams, pildam vairāk. Otra pozīcija, kā mēs turēsim rokas, būs platāk kā parastā pumpēšanās, un trešā pozīcija būs zem sevis, un tos divus vingrinājumus izpildīsim pa 5 reizēm. Kā jau iepriekš minēju, tie, kas ir jūtas spēcīgāk, var pildīt arī vairāk. Nu, tad sāksim pumpēties. Pārējām platajā pozīcijā. Un zem sevis. Kā jau redzat, nav tik viegli, bet cīnamies. Un vēl vienu reizi. Pēc pumpēšanās, protams, mēs visi esam piekusuši, varam atkal mazliet padzerties un atpūsties, bet ne pārāk ilgi. Tālāk tie vingrinājumi 8., 9. un 10. būs iekšējai muskulatūrai un tātad attiecīgi mugurai un vēderam. Sāksim ar pirmo vingrinājumu, tas būs nogūšanās uz vēdera un imitēsim peldēšanu. Kas svarīgi, ka galva būs noliekta ar skatu uz leju. Rokas būs paceltas pietiekami augstu, lai neiet viņas gar zemi. Un atcelsim kājas un sasprindzināsim sēžas muskulatūru. Un 20 reizes tātad veiksim šos peldēšanas aktus. Pēc tam ceļamies. Nākamais vingrinājums būs tā saucamie deadbugi, lai kamēr atbūšās mugura, strādāsim ar vēdera muskulatūru. Tātad jāpaceļ būs abas kājas gaisā, tāpat arī rokas. Šajā vingrinājumā svarīgi tādas atspīdzināt vēderu, un lai mugura pieskarās paklājam, par to atceramies. Un elpošanā svarīgi tas, ka tajā mirklī, ka roka un kāja ir nolaista lejas pozīcijā, tajā mirklī ir izelpa. Un šādi darīsim minūti, un tie, kas var un jūtas spēcīgi, tie var pēc minūtes pauzes turpināt atkārtoti minūti. Un attiecīgi, protams, to var darīt arī 2 minūtes un uz priekšu. Tagad mēs sāksim tātad minūti. Katrs pats uzņemam laiku. Un vienādi ritmiski mēģinam izpildīt šos vingrinājumus.
atceramies par to, ko iepriekš stāstīju par muguru un vēderu. Kas vēl svarīgi, ka rokas mēģinam likt šādā pozīcijā uz leju. Pildot inventārī tos rokas un kājas. Domājam par tehniku, lai neļurkājas izsaugums. Beidzam šo vingrinājumu, bet kā jau iepriekš minēju, mēs varam turpināt viņu pildīt ilgāku laiku posmu un arī pēc tam paņemt 30 sekundžu pauzīt un atkal vēlreiz ar tādu pašu intervalu pildīt šo vingrinājumu atkārtoti. Mēs virzīsimies tālāk pie 10. vingrinājuma. 10. vingrinājums būs atkal mugurai. Gulsimies uz vēdera. Un tagad vingrinājuma izpilde būs šāda, ka atcelsim roku, noturēsim 5 sekundes. Pēc tam attiecīgi otru roku, tad kāju un otru kāju. Pēc tam visu noturēsim 5 sekundes un tā varēs pildīt vairākus aplus. Mēs pildīsim šobrīd vienu apli, bet tas ir arī atkarīgs no jūsu fiziskās sagatavotības, cik jūs varat, bet vienu apli visiem vajadzētu varēt izturēt. Sāksim ar labo roku, kas svarīgi, ka galva tomēr nevis skat uz augšu, bet uz leju paklājā. Šeit gan pats skaitam līdz 5 sekundes, ka ir noturēts. Šeit paceļam otru roku, atkal skaitam līdz 5. Atceļam vienu kāju. Kad rokas un kājas ir atceltas, noturam kopā visas 5 sekundes un pēc tam attiecīgi vienu, ko sākām pirmo roku, laižam uz leju. Tad vienu apli esam izpildījuši. Tie, kas var, pildam vēl. Tie, kas nevar, virzamies tālāk pie 11. vingrinājuma. Nu jau 2/3 no treniņa ir izpildītas, vēl mazliet ir jāiztur. 5 vingrinājumi un 11. vingrinājums mēs turpināsim ar iekšējiem muskuļiem un tā būs sānu prese. Jānoguļās būs sāniski. Roku turēsim uz vēdera, lai atkal jūtam, vai ir saspringzināts vai nav saspringzināts vēders. Pieceļamies sāniski un 20 reizes šādi te ķermeni atceļam uz augšu uz leju un pats skaitam līdzi. Pēc tam mainam puses un izpildam tieši tāpatās ar otru pusi. Turam roku, lai jūtam savu vēdera presi. Mēs mazliet aizvēlšies, tas nekas. Turpināsim ar 12. vingrinājumu. Tas var būt diezgan aktīvs. 20 reizes. Stingri balstā uz rokām. Veiksim lecienus. Ceļgalu pievilkt pie sevis un izlecienus uz āru. Sistīsies apmēram šādi. Un tā 20 reizes katrs veicam šos lecienus, bet mēģinam atcerēties, lai mugura šādi neiegāžās un balsts ir uz rokām. Šis bija grūti. Cerams, ka jūs izturējāt maleči. Virzīsimies tālāk pie nākamā vingrinājuma. Mēs esam tikuši līdz beidzamajiem diviem vingrinājumiem un
viens no tiem būs vēdera preses muskultūras vingrinājums. Tas būs šāds apgulsimies uz muguras. Uz vienai kājai jābūt 90 grādos, otrai pārliktai pāri. Pretējai rokai aizlietējais galvas. Un celsim savu ķermeni virzībā uz šo te ceļgalu. Protams, kā nedarām, neliecam rokas šādi, lai nesadzītas viss ķermenis, bet mēģinām strādāt tikai ar vēdera presi. Otru roku turam arī šeit lejā, lai jūtam, kā strādā šis muskulis. Vingrinājumu izpildam 20 reizes uz katru pusi. Kad vienu pusi izpildīts, pārliekam otru kāju pāri un pildam tieši tāpatās arī ar otru pusi. Protams, par elpošanu. Kad vingrinājums izpildīts, ķersimies klāt beidzamajam vingrinājumam treniņā. Un tas būs apakaļ planka pozīcijā. Un no planka pozīcijas celsimies balstā uz augšu rokām ar taisnām kājām. Un to darīsim ar katru roku. Sanāks 5 reizes kopā 10 reizes. Esam pozīcijā tātad, kā jau iepriekš stāstīju, viss tas pats, un atceļamies šādi. Varam nomainīt rokas, ar kuru ceļamies augšā no paklāja. Parasti arī pēc šāda tipa treniņiem es pati sevi izaicinu izdarīt kaut ko citādāk, varbūt ne tik ordināri, kā es citreiz daru. Un tieši tāpēc arī es jūs visus aicinu izpildīt čelinga vingrinājumu, kas šajā gadījumā būs valsits. Tā to sauc cilvēki, kas zina trenējās trenažera zālēs. Es jums parādīšu, kā tas izskatās. Tas ir šādi, 90 grādu leņķī kājas. Un tas būtu jāizpilda minūti, divas minūtes kā minimums. Protams, tas nav viegli. Bet šādi es jūs izaicinu tātad apsēsties pēc šāda veida treniņa un mēģināt maksimāli, cik jūs daudz varat izturēt. Protams, sākumā tas nav viegli. Es arī jūtu, kā kājas deg, bet tas ir normāli. Un katru reizi, kad pildi šādus treniņus, nākamajā reizē pieliekat pat pāris sekundēm klāt, piemēram 10. Un tā turpinam sēdēt un pēc šī treniņa, protams, kājas būs labi nosvilušas un būs jāatsildās. Atsildīšanās ļoti svarīgs process gan pēc paklājuma treniņa, pēc jebkura. Un kā atsildīšanās vingrinājums veiciet staipīšanās, kāda bija arī līdzīga iesildīšanās. Un vienkārši izstaipiet muskuļus, kas ir pats svarīgākais. Tātad, jā, trenējies līdzi un esi stiprs kā karavīrs.